Vismaz vienreiz dzīvē mēs visi esam bijuši līdzjūtīgi, palīdzējuši kādam grūtībās nonākušam cilvēkam ar pārtiku sadzīves priekšmetiem vai ziedojuši naudu. Varbūt kāds pat ir darbojies kā brīvprātīgais kādā no organizācijām. Dalība kādā no labdarības akcijām ir vienreizējs pasākums. Taču, ja tam velta ikdienu, tas tomēr ir pavisam cits stāsts. Bet kāpēc pēkšņi labdarība un palīdzība citiem kļūst par dzīves uzdevumu? Ir gadījumi, ka tev paša dzīve ir piespiedusi meklēt palīdzību un saņemt palīdzību, bet vēlāk gluži pretēji tu izvēlies to atdarīt un sniegt citiem. Taču ir arī gadījumi, ka cilvēki jūtas ir aicinājumi palīdzēt citiem katru dienu. Tādēļ šodienas redījumā mēs jums stāstīsim par divām organizācijām, kuras, kā jau jūs sapratāt, sniedz palīdzīgu roku grūtībās nonākušajiem un nodarbojas ar labdarību. Atbalsts centrā Klēpes mēs ieradāmies tieši dienā, kad tur tika aizvadīts nodarbības skanis terapija. Vēl pirms pandēmijas šāds nodarbības bija ierastas un tika organizēts lielās grupās, bet nu tikai individuāli. Bērniem ļoti patīk darboties kopā ar suņiem. Kanis terapija ar speciāli apmācītiem suņiem nav izklaide, bet gan terapija, kur tiek attīstīta motori, kustība, aktivitātes, emocionālā stabilitāte. Šīs nodarbības organizācijai Klēpes ir tikai viena no aktivitāšu daudzajiem veidiem. Starp bērniem, kas todien nodarbojās ar kanis terapiju, bija arī Tatjanas Kovaļčukas meita, un viņa labprāt piekrita aprunāties arī ar mums. Mūsu atbalsta centrā notiek visādas lietiņas arī, tas ir atbalsta grupas, piemēram, audžu vecākiem, jā, kur mēs varam izrunāt interesējušas kaut kādus jautājumus, jā, kuri mūs interesē vai kuri uztrauc, piemēram, jā. Un tad ir visādi kursi un semināri, kur mēs arī papildam savu, var pateikt, audžu vecāku izglītību. Arī, jā, un bērniem arī notiek visādas terapijas, piemēram, kanes terapijas ar sunīšiem nodarbības, jā, un mākslas terapija, smilšu terapija, arī vasarā notiek visādas nometnes, kur bērniņi var atnākt arī, un tur visādas programmas interesantas, jā, kur, ar ko viņi nodarbojas veselas divas nedēļas. Jā. Un tāpat arī mūsu ģimenem tiek piedāvāts, piemēram, no veikala mēs varam ņemt pa brīvu visādus tur apģerbu vai apavus sev un bērniem. Jā, un arī mums arī dotas pārtikas pakas arī kādreiz. Nu tā. Protams, ka tas ir svarīgi, jo mēs varam izrunāt kaut kādus jautājumus. Jā. Mums ir tādi specifiski jautājumi, piemēram, kuri, nu, varbūt nu, parasti vecākiem grūti saprast, jā, kas notika ar tiem bērniņiem, kuri ir ienākuši no citam ģimenem, audžu ģimene. Jā, un tas ir tāds nu, milzīgs atbalsts, jā, un arī notiek visdažādas konsultācijas, piemēram, psihologa konsultācijas, jurista konsultācijas, jā, kur mēs varam tur pajautāt, nu, izrunāt visādus tur jautājumus vai arī attīstības jautājumus, jo ir taču arī audžu vecāki, kuriem tāda jau lielākā pieredze, jā, gan gados, gan arī pēc bērnu skaita, jā, un tad arī viņi var daudz ko pateikt, jo viņi ir saskarušies ar tādām dažādākām situācijām, jā, kaut ko ir risinājuši. Atbalsts centrs Klēpes Ventspilī tika reģistrēts 2018. Gadā, bet viss patiesībā sākās daudz agrāk ar organizācijas piecas izaugsmes formulas parādīšanos pilsētā. Tāpēc dodam vārdu centra vadītājai Olgai Kupšei, kur ir arī psiholoģi skolotāja un septiņu bērnu mamma, ne tikai savu bioloģisko, bet arī adoptēto. Viņu satikām labdarības veikalā Klēpes, par kurā arī īpaši stāst. Lepni lūgti Klēpi. Mums ir biedrība ar nosaukumu 5 izaugsmas formulas. Biedrība tika dibināta 15. Gadā ar domu, ka tā biedrība palīdzēs gan pedagoģiski, gan psiholoģiski, gan juridiski tieši audžu ģimenēm, adaptētājiem un aizbildņiem. Pat cik pat es saskaros ar tādu problēmu, ka teorija, protams, ir ļoti laba lieta, bet tad, kad tu saskaries ar konkrētu bērnu, kas nonāk tava ģimene, nu, tad tur ikdienā jāizdzīvo dažādas
situācijas, jo bērni ir traumēti un tad katrs ar savu iepriekšēju dzīves pieredzi un tad, nu, ir tādas lietas, kuras gribas aprunāt ar tādiem pašiem vecākiem un ar speciālistiem. Tā mēs sākām darboties, reģistrējam izglītības programmu, pa cik gribējies nodrošināt arī tiem bērniem. Arī nodarbības, bezmākslas nodarbības mums arī bija, jā, bija, bet nu, ceram, ka arī atjaunosies mākslas terapijas nodarbība, mums ir smilšu terapija, jā, psihologs strādā arī ar tiem bērniem. Nodrošinot arī konsultācijas, sociālais darbinieks. Nu, tas jau vēlāk mēs reģistrējam atbalstu centru Klēpie 18. Gadā un vairāk sadarbojamies arī ar labklājības ministriju, pat cik bija, nu, tas jau ir valsts finansējums un bija jāsaskaņo arī pakalpojumu klāstu. Bet nu, pamata ideja arī saglabājas. Mēs nodrošinām to atbalstu audžu ģimenēm un adoptētājiem. Tajā pašā gadā, 18. Gadā, mēs aktīvāk sākam sadarboties arī ar vietējām labdarības organizācijām. Viena no tām ir Tuvu organizācija. Arī ar Vācijas ziedotājiem un Zviedrijas ziedotājiem. Protams, pēc tagad jau arī iesaistīt arī vietējie uzņēmēji un vietējie iedzīvotāji. Ar domu, ka var ziedot mūsu biedrībai, nu, jebko, kas var noderēt ģimenēm un jā, nu, tādā veidā atvieglot to ikdienas rutīnu. Bet, nu, ziedotēja parādījies tik daudz, ka mums palika pāri vienmēr un kaut kur bija viss tas jāglaba. Un tad 18. Gadā mēs arī atveram pirmo labdarības veikalu ar domu, ka to pārpalikumu, to preci pārdot par nu, minimālām cenām un nopelnīt to naudu, izmantot liederīgi, rakstot projektus. Mēs arī aktīvi rakstam, daram to. Savam ģimenēm mēs nodrošinām arī absolūti bezmaks visas preces, kas ir mūsu veikalam. Tad mēs atbalstam arī daudz bērnu ģimenes. Mēs atbalstam arī principā katru gadījumu, kur ir nepieciešama mūsu palīdzība, ja tur aug bērns un kaut kas ir vajadzīgs. Ja, tad, nu, līdz tādai situācijai, ka var piezvanīt jebkurš un pastāstīt par konkrētu situāciju, par konkrētu bērnu. Protams, mēs visi nodrošinām, kas mums ir uz vietas. Jā, un tas ir absolūti bez maksas. Tad ģimenem, mammam, sievietēm, kas ir bērniņu gaidības, no tad 50% atlaide. Ja mēs arī labprāt sadarbojamies un sniedzam atbalstu arī. Tālāk mūsu vietējām organizācijām, samariešu organizācijām pie mums bieži iegriežas, jo mums parādās arī pieauguši pamperi un nu, tādas higiēnas preces un vajadzīgas lietas. Tad to mēs, protams, arī labprāt dodam tālākam, kam ir nepieciešams. Nu jā, un tad tik un tā mūsu pārpalikums ir ļoti liels. Un tad mēs 19. Gada, manuprāt, atveram atpūtas iela 16 blakus cimdiņam noliktavu, kur mēs nodrošinām arī sociālu maznodrošinātiem atbalstu. Nu, tas nozīmē, ka mēs arī tāpat bez maksas sadarbībā ar Bāriņtiesu un ar sociālu dienestu sniedzam viss, kas mums ir, ja cilvēks, nu, cilvēkam ir dokuments, kas apliecina, ka viņš ir maznodrošināts vai trūcīgs vai tāda līdzīga statusa. Veikals darbojas, ir arī noliktava, bet kā izrādās tiek plānots, ka jau drīzumā tiks atklāts šāda tipa veikals arī tuvāk, Ventspils centrā, un Olga skaidro, ka ideja atvērt šādu veikalu nemaz nav tik vienkārši realizējama. Jau vietējie iedzīvotāji no sākuma bija ļoti tādi piesardzīgi un jautāja, un kur tie līdzekļi aizies, kāpēc labdarības veikals, kāpēc tāds nosaukums. Un tad mēs arī labprāt katram stāstam, ka mums ir ar domu, mēs esam biedrība, mēs nedrīkstam tērēt pa labu, pa kreisi visus ienākumus. Nu tad visi ienākumi, ko mēs iegūstam no veikala, nu tad tie aizies tālāk labdarībai, tad mēs organizējam arī nometnes bērniem,
dažādas interesantas idejas, ja, un tad, nu, galu beigas arī nodrošinām mūsu audžu ģimenēm arī palīdzību, pārtikas palīdzību, ja, un tad mums ir, nu, tāds, kā to tā nosaukt, pārtikas pakas, un to arī jāatved no citām pilsētām, ne no Ventspils, nu, tad tur mēs arī izmantojam. Ja, nu, tad visi ienākumi sanāk saistīt ar to pašu labdarību. Ja, un kā mēs zinām, arī rakstot projektus, nu, tad tur ir iegūtais finansējums un, nu, pieņemsim pašvaldības. Un ir arī savs finansējums, nu, tad tur mēs arī varam savu finansējumu uzrādīt, ka mums ir, mēs varam arī rīkot to projektu. Vietējie iedzīvotāji sāk uzticēties un arvien vairāk nest visu kaut ko, ja, gan apģērbu, gan saimniecības preces, lai palīdzētu, jo tādā veida viņi arī piedalās labdarībā. Tad katrs čeks liecina par to, ka tas cilvēks piedarījies labdarības pasākumā. Ventspils atbalsts centrs Klēps ir tas pats gadījums, kad nācās cīnīties ar savām problēmām sākotnēji, bet jau pēc tam radās ideja palīdzēt citiem. Pamatu ideja mūsu biedribai ir sniegt to nepieciešamu atbalstu, jo citi, kad aizdomājas par to, ka viņi varētu būt arī adoptētāji vai auģu ģimene, citiem nav, nu, tāda īstas pārliecības, teiksim tā, vai es varu, vai es nevaru. Ja, tas ir labi, ja cilvēks sāk šaubīties un domāt. Tāpēc arī tie kursi, auģu ģimenes kursi vai adoptētāja kursi ir nepieciešami, jo tas ir papildus laiks un atkal raugoties uz visām tām problēmām, ko stāstā atkal lektori, ja lieku reiz aizdomāties, vai es tikšu galā, vai man ir pietiekam daudz resursu, vai es varēšu, un kas būs, ja būs tā, ja, vai varēšu iziet no tās situācijas. Tas ir labi, ja cilvēks skaļi paziņo par savu problēmu un gatavs to risināt, ja, jo paņemt bērnu no ja, un kļūt par auģu ģimeni vai adoptētāju, un pēc kaut kāda neizturēta pārbaudījuma atteikties no bērna, tas ir pēdējais, ja, jo jūs paši sapratat, ka tā ir trauma gan bērnam, gan dubulta trauma, jo vienreiz jau atteikšana, viņš jau savu dzīvi piedzīvoja, ja, atteikšana viņa, un ja otrreiz vecāki nespēja būt pieauguši un nodrošināt to nepieciešamu vecāku atbalstu, nu, tas ir ļoti bēdīgi. Nu, tad tādu funkciju arī pild mūsu organizācija. Mēs palīdzam ar speciālistu palīdzību risināt, dod padomu jebkur situācijas risināšana. Teiksim tā, jo, nu, lai tie bērni nenonāk turpat, kur viņi bija. Daudz ventspilnieki jau zina, kur atrodas teātra nams Jūras vārti. Ejot pa Loču ielu līdz tam neaizejot, arī šeit sanāk garām iet kādai organizācijai, kur darbojas integrācijas fonds Atvērtās durvis. Ziemā, kad vīrusu dēļ nācās slēgt gandrīz pilnīgi visu, ielas bija tukšas, un arī šeit teātra nams slēgts. Loču ielā 8 rosība aizvien turpinājās. Integrācijas centrs savu darbību uzsāk 2004. Gadā. Tās vadītājs ir Eduards Rubīns, un aktīvi darbojas arī projektu vadītāji Jekaķerina Pūrīte. Integrācija tas process, kur viss tā kā sadraudzējās, savienojās, un mums arī gan latviešu, teiksim, pilsētā, mūsu pilsētā gan latviešu, gan krievalodīgās tautības, un tas arī ir, kas tā kā mēģināt tuvināt. Un tās lietas, kas tuvina cilvēkus, tās, es teiktu, ir šīs nu, vērtības, nemainīgās vērtības. Mēs to saucam kristīgās vērtības, jā, tās ir ģimene, tās ir bērni, tās ir mīlestība, tas ir palīdzēt saviem tuvākajiem. Un tās ir šīs lietas, kas vieno cilvēks, kas piedalās biedrības tā kā mērķu realizēšanā un dažādu pasākumu organizēšanā. Un tātad viens no šiem pasākumiem, kas pirmais, kas var teikt vienoja šo kodolu cilvēks, kas vēlējās kaut ko darīt vairāk, mūsu pilsētā ir šis pasākums mēs viens otram, kurš jau
dzirdēts noteikti ir, kad viņš kristīgās kultūras pasākums mēs viens otram. Un kad aicina arī cilvēks, kas tic Dievam, kas tic to, ka Dievs ir mīlestība, un viņš grib kaut kādas labas lietas cilvēkiem, ja, ka par to pastāstīt arī vēl kādam. Un tas pirmais pasākums bija 2004. Gadā, un kopš tā laika, tā kā, nu, tas nav aprobežojies tikai ar vienu pasākumu, ja. Tas ir vērsies plašumā, tas ir attīstījies ir darbs ar bērniem, ar ģimenēm, ar bērniem. Dažāda veida vasaras skoliņas, jā, ir pieaicināti arī mūsu atbalstītāji un dombiedri gan no ārzemēm ir braukuši, kas palīdzējuši savu laiku ir organizēt tādas, nu, tā kā vasaras, nosacīt, varam teikt, skoliņas, jā, bērniem aizņemt ar liederīgām lietām brīvo laiku un iemācīt viņiem labas lietas. Tas ir dējas, tas ir muzicēšana. Un mūsu dombiedru pulks neaprobežojās tikai ar Ventspili. Ja? Mums ir dombiedri arī Kuldīgā, arī biedri no Kuldīgas pilsētas. Mēs paši visi to nevaram visu nodrošināt, visus šos finansējumu, visu. Un tāpēc mums ir šie atbalstītāji dombiedri. Ir fiziskas personas, kas kaut ko ziedo, kaut ko atnes, kas viņiem, nu, kas var vēl būt noderīgs citiem. Ir uzņēmumi, kas atbalsta, jā, ir kaut kādi uzņēmēji, kas ar produktiem atbalsta, ko mēs atkal varam kādam iedot, jā, un bez maksas tiem, kas ir grūtībās un vajadzībās nonākuši. Un tādu vairāku projektu bijis projekts ir Kraukļa fonds, jā, kad palīdzības pakas varējām dalīt cilvēkiem. Ir tātad šis projekts Gaisma pasaulē, kur arī ticīgi cilvēki, viņi ziedo kaut kādas lietas un pateicoties tam, ir iespēja mums atkal kādam palīdzēt. Tie ir nu, pirmkārt kārtām tās ģimenes ar bērniem, un tad ir vientuļie cilvēki, pensionāri, kuriem nu, arī grūti ir kaut kur iziet, un viņiem arī, nu, kā mēs zinām, arī ne viss pārāk, tā rocība ir pārāk liela, un viņiem šī palīdzība ir ļoti nu, vajadzīga un noderīga. Tad ir tāpat piedalāmies kā brīvprātīgie projektā, kas ir kopā ar RIMI, ja, pārtikas banka, paēdušai Latvijai. Tas ir nevis tiem, kur ir paēduši, bet tiem, kur vēl nav paēduši, kuriem varam palīdzēt. Un tur mēs arī piedalāmies kā brīvprātīgie, kas aicina cilvēks nu, darīt šos darbus. Tas labais teiciens ir labi būt labam. Ja. Izdarīt kaut ko labu, kaut ko no sevis iedot vēl kādam, ja šos produktus nopirkt, ar ko tu gribi iepriecināt kādu citu. Un mēs esam tā organizācija, kas tā kā no apkopošījušos šos arī apkalpošos ziedojumus. Viena no svarīgākajām centra atvērtās durvis aktivitātēm ir trūcīgo un maznodrošināto cilvēku ēdināšana jeb zupas virtuves punkts. Pilsētā tādi ir divi. Un atrodas gan Vents labajā, gan kreisajā krastā. Punkti atvērti ir katru pirmdienu, trešdienu un piekdienu. Un kā skaidro Jekaķerina, tad zupas virtuves izsniegšanas punkts darbs bija iespējams pateicoties pilsētas vadības atbalstam. Ciešāka sadarbība ar pašvaldību aizsākās aptuveni 2010. Gadā, kad arī šajā vietā tika radīta zupas virtuve, kas radās pateicoties tā laika biedru un citu fizisku, juridisku personu finansējumam, arī materiālajam atbalstam, bet tā iniciatīva arī nāca no sociālā dienesta, kad redzot mūsu jau esošo aktivitāti, kas bija darīta pilsētā, nāca piedāvājums un uzruna, varbūt mēs vēlamies arī nodarboties šādā jomā. Šis piedāvājums tika pieņemts un jau vairāk, tātad jau 11. Gadu šogad mēs darbojamies šajā jomā, sniedzot atbalstu zupas virtuves pakalpojumu Ventspils pilsētas iedzīvotājiem. Skaidrs, ka arī pandēmija krasi ietekmēja integrācijas centra ikdien, bet par laimi darbība netika pārtraukt pilnībā. Mūsu darbiniekiem un brīvprātīgajiem tas bija arī tāpatās tā kā daudziem citiem sociālās sfēras darbiniekiem izaicinājumu laiks. Tomēr mūsu
brīvprātīgie, par ko mēs esam ļoti pateicīgi, ka viņi turās pie šīm vērtībām, neskatoties uz kādām bažām, kas notiek apkārt, neskatoties uz bailēm, tomēr ne brīdi nav atstājuši šo darbu. Un arī tieši tajos saspringtākajos laikos pandēmijas sākumā brīvprātīgajiem un darbiniekiem nācās saskarties visciešāk ar to, ka cilvēkiem viņu ikdienā, kas saņem šos pakalpojumus sociālā dienestā, nebija iespējams komunicēt tā, kā viņi to ir pieraduši, cilvēks pret cilvēku. Tādēļ ne tikai bija jāizsniedz šī zupiņa, jāizsniedz šis sēdiens vai pārtikas pakas, bet tai pašā laikā arī jāsazinās ar šiem darbiniekiem, jo tā bija vienīgā vieta, kur, tas kur cilvēks vēršoties, viņš varēja saņemt cilvēcisku atbildi tādā izpratnē, ka tas ir cilvēks. Jo daudziem no šiem cilvēkiem viņiem nav ne telefons kā tāds, lai viņi varētu sazināties vai arī citas interneta vai citāda veida iespējas, kā viņi varētu tikties un saņemt atbildes uz jautājumiem par to, kur saņemt pakalpojumu, kādā veidā to izdarīt. Tādēļ mēs esam priecīgi par to, ka esam šo laiku izturējuši un turpinām darboties. Savukārt Ziemassvētku laikā atvērtās durvis organizēja kādu labdarības akciju, kur pasniedz dāvanas sociālā aprūpas namas Selga pensionāriem. Mēs organizējām WhatsApp spēli, adventa spēli, par to arī ir iespējams vairāk lasīt mūsu mājas lapā www.atvērtasdurvis.lv. Un viens no arī tādām aktivitātiem, kas bērniem bija jāveic, jāuzzīmē kartiņa. Kādam vientuļam senioram. Pat ja šim senioram arī ir šie radinieki, tomēr ierobežojumu dēļ šī socializācija nebija iespējama. Un tieši šajā Ziemassvētku laikā, tas kas būtu pozitīvo emociju laiks, šīs emocijas nebija iespējams tā teikt saņemt. Un šiem bērniem bija uzdevums šo kartiņu uzzīmēt, mēs piesaistot arī sponsoru atbalstu uzreiz pēc Ziemassvētkiem, kad bērni saņēma gan konfekšu paciņas no sponsoriem, gan arī šīs dāvaniņas. Mūsu brīvprātīgie devās pie šiem senioriem, kopumā 50 seniori saņēma šīs kartiņas. Mēs aptveram mūsu brīvprātīgo lokā ir sākot no senioriem, tātad arī darbspējīgi vecumi, jaunieši, un tai skaitā arī bērni, kuri bieži vien kopā ar saviem vecākiem iesaistās šajās labdarības akcijās, arī, piemēram, gatavojot šīs paciņas. Eduards Rubīns skaidro, ka bērns jau agrīnā vecumā iesaistīt dažādās labdarības saistītās kustībās ir ļoti labi, jo tas iemāc daudz ko noderīgu, turklāt iemācot palīdzēt citiem, iespējams, ka to darīs arī nākotnē, pieaugot. Taču Eduarda novērojums ir arī tāds, ka labdarībai daudz cilvēku pievēršas tieši pēc tam, kad paši nonākuši dzīvē grūtībās. Ir tas kodols, es teiktu, tāds, kas turās kopā, kas varbūt piesaist arī kuriem pieslēdzās arī cilvēki, kuri, piemēram, ir mums tāds ļoti labs tāds piemērs, ka cilvēki, kas paši saņēmuši palīdzību kaut kādā brīdī, ja, ka paši bijuši grūtībās, un viņi no tā ir tikuši ārā, un viņi pēc tam vēlās šo labo turpināt un tā teikt, un palīdzēt vēl kādam. Un viņi iesaistās arī savu iespēju robežās kaut kā brīvprātīgie, dažādos tai pašā, paidušajai Latvijai akcijās, jā, vai biedrības darbībā, kad, teiksim, ar bērniem kaut kādas skolas, vasaras skoliņas bija, jā, vai, cits nāk, tur varbūt tās palīdzēt zupas virtuvē kartupeļus nomizot. Kā no kurš pēc savām iespējām, jā. Bet atgriezīsimies pie paša sākuma. Kāpēc pēkšņi vai netik pēkšņi labdarība kļūst par dzīves sastāvdaļu? Tā nav stingru nosacījumu, bet jautājums ir, cik ilgi ir tādi labdarības projekti, no kā tie ir atkarīgi? Tam visam ir viena skaidra atbilde. Viss ir atkarīgs no privātās iniciatīvas. Projekti pastāv, kamēr ir, kas tos attīsta, kamēr ir tāda cilvēka Eduards Rubīns, Jekaķerina Pūrīnte un Olga Kūpše.